Dabar! Un šo visai nesrofo TV 2. Šitas būs kārtējies bota flip. Jā, ves, kur jūs redzat. Ja jūs prasīsiet, kas šis būs? Tu piedalīsies? Jā vai ne? Jā. Mēs taisīsim atkal. Mēs taisam ar anonīmu. Admintroni. Nu jā, admintroni viņam nikmēs. Admintroni. Ir bijis manos vidzīkos vasarā. Jā, vasarā. Un vēl arī pāris nedēļu vai pāris dienām, ka mēs taisījām Roblox. Jā. Un vēl Granī, ka mēs igrājām. Jā, viņš igrājās atsevs. Mēs taisīsim tā. Katram ir trīs iespējas mest. Un piemēram, viens, divi. Jo man jau gribas divas sejas apstājās. Un trīs. Un viss tev beidz. Un tad bet nākamais. Un kurš pirmais tiks, tāpēc, nu? Esi gatavs? Ar tavu pateli. Viņš metīs ar manēju. Es gribu papiļot, saprotu cilvēku. Pamācības vidzīs, kā kaipot. Ot kā jāikāpo. Esi gatavs? Jep. Un tad sāka mans pirmais steps. Es gatavu. Nu, var te. Tas bija labi. Sorry, cilvēki! Es domāju, es uzspiedās palīdzu. Nu, nekas tāds. Ņem. Bet Vilnē, te... Trešais. Nē, es jau metu. Tev šitam. Te met. Te. Jā, iet. Ok. Anonīms met. Neredzēj, tev vajag tuvāk. Tuvāk. Davai, jāies tev. Nāc, višķi tuvāk, lai tev tev sienērts. O? Ja jūs atcerieties manu vasaras vidziku, bet maz iespēja, ka man bija 5 subi, es taisīju čeliču ar lielo pudeli un es smētu ar atmugurišanu pa datoru. Jūs atceros, ka es atmuguriski metu spalotas un galvenais ar aizmuguri spalotas. Es galvenais šitā metu. Es zinu, kā man vakar bija uz gultas uzmetu. Pirmajā tepā. Vakar uz gultas. Ar lielo pudeli. Pus 2 litrī kā cilvēki. Pirmajā reize. Ar lielo pudeli reizi. Bet pirmajā reize uz gultas un uz gultas ir nereāli. Nē, mēs uz gultas kaut kur kādas 11 reizes bez apstājas. Ā, pažarī. Bomba. Tu tuvā. Es zinu. Tikam. Tas bija ļoti tūcīvās. Cilvēki, jūs zināt, kas notiek ar manām kājām? Jūs nekad neatinēsiet, ko es daru ar savām kājām. Es esmu tāds dalbjavs. Nesaki to, jā. Paskaties. Karoči, es noslēpšu. Nē, es neko neredzu tāpēc. Pēc? Fucking hell. Ok, pēdējais. Ņem pažadzīt. Man izskatās, ka tur ir vien mazāk un mazāk. Jā. Nu, to neredzēt, cilvēki. Ouu, pēdējais step. Gavlēt. Vlēt. Aģi, redzi. Stihār. Pats vēlnīgs. Blē. Man atbīk tā skaņa, ka viņš apdaudzas. Sūc nāko. Es tevi nobunu. Es tevi jau esmu nobunies loģika. Es tevi jau esmu nobunies YouTube loģika. Jā? Jā. Tu nobunā man? Jā. Mēs jau pirmā laiks trešajā tur tevi nobunoju. Es neskaitu cilvēki. Viņš ir klamājas cilvēki. Viņam patīk klamāšanās. Mums arī ir skolā klamāšanās. Tad nu, viņš samācas šitos vārdus, tāpēc skolas darīja tā arī, lai viņam ir ko klamāties. Nu, man pēdējais etap. Kas nav veiksmīgs. Bļa jau apnīk, ka tā kamera gros. Karusels. Nu, kāpēc šis? Nē, ej prom. Nesēdi. Es
Saprotī, tā šūpojas kamera. Šitā visas karšās šūpojas. Kā te ir prom? Nu, fāk. Nākamais to būs pierā. 5 minūtes jau rekordinga. Iepriekšējais bija 5? Nē, iepriekšējais bija 10. Mums... Vispār fēl. Es cilvēki iet sūdēni. Jū, ar aizmuguri. Viņš mēģinās ar aizmuguri. Turpināt. Bet būs par tālu. Viņš mēģina aizmuguri vēl vienu aizmuguri. Nereāli. Tavu sēbišku redzēju. Viņi tur daudz reizes redzējis. Sēdēs iepriekšējā vidzī, kā Jānis datoru met, es atceros. Datoru? Jā. Nu, what the fuck? Uz laikam 10 reizes. Jandrīs! Oh my god! Ja te būtu vairāk, ja te būtu bišku vairāk, es nebūtu padzēries, varētu būt. Nu, es tā kā reizi esi jau domāju, ir viss ir, un tad bāhā. Un tad es redzēšu tā, es dievam vairs neticēju, reizēs dievam neticēju. Vau, varbūt arī vēkš iztraucē arī. Jā. Es nesaprotu, uz kuriem tas vēkš iet. Vi? Jā, vēkš iet, uz kuriem varēja iztraucēt. Jā. Fuck! Pirmais uzsien! Ai, nīdz mīt! Es iepriekšējā cilvēki visu. Ar pirmo tepu, blēj! Pirmajā! Es jau sāku to vidzi, tad tu jau iemes, tas nav nekās pirmais. Ok, es zināju pirmajā vidzi, kā otrajā vidzi, kā mani piekoja admintroni. Tas liecina. Jā, tas būs nākamais sons. Nākamajā tie vidzi, kā. Paldies, ka jūs skatījāties un... Karusel! Viņš ir vēl līdīgais kalusars. Karusel!